Māret, ar ko šovakar sāksim kino vakaru? Labvakar, šovakar sāksim ar... Ja es būtu Intars Busels, tas skanētu labi, bet es esmu pārliecināts, ka arī Artim tas skanēs nesliktāk. Un atklāsim jauns horizonts viņa balsī. Dāmas un kungi, Artis Zaķis. Es atceros, ka, kad es gatavojos uz pirmo tiešraidi, mans galvenais mērķis bija, es gribu tikt uz otru, es gribu tikt arī otrajā tiešraidē, tāpēc, ka es zināju jau, kāda dziesma man tur būs, un es gribēju ļoti to dziesmu nodziedāt. Bet tagad es jau tiku uz trešo, un tāds, forši, nu labi, cerams tikšu. Un tad es tieku uz ceturto, un tāds, okay, nu labi. Un varbūt es varētu teikt, ka pats es tik ļoti neticēju, jo es redzu, cik daudz ir, tā kā, ir īsti konkurenti, un šajā sezonā ir ļoti daudz labu dziedātāju, un esmu ļoti priecīgs, ka man ir dot iespēju tālāk uzstāties. Manuprāt, būtiskākais, kas ir mainījies manos priekšnesumos X-faktorā, ir manā atvērtības skatuves, jo kaut arī varbūt man iepriekš likās, ka jā, man skatuves man patiek un ir labi, bet varēju sākumā just, ka es biju mazliet nobijies un nepārliecināts, un ar katru priekšnesumu es jūtu, ka paliek labāk un ka es vairāk pierodu un vairāk visi ir forši skatuves. Lēnām, ejam! Tu dziedi? Nepārtraukts solis, nepārtraukt kustība, ja? Šonedēļ es dziedāšu Zayn un Taylor Swift dziesmu I Don't Wanna Live Forever no filmas 50 Shades Darker. Šonedēļ jūs no manis redzēsiet kaut ko ļoti jaunu, kas arī man pašam ir ļoti jauns, jo liela daļa dziesmas ir falsetā. Un iepriekš līdz šim es īpaši daudz ar falsetu nebiju darbojies, bet man mēģinājumos saka, ka man viss forši sanāk un ka ir labi, tā kā es ceru arī, ka jums patiks. Augsta dziesma nošu ziņā. Un atliek tikpat augstu viņu pacelt, izcelt, es zinu, ka tu to vari, un tikai uz priekšu un uz augšu. Lai veicis! Paldies! It's just a cruel existence, like it's no point hoping at all. Baby, baby, I feel crazy. All night and every day, I give you something, but you give me nothing. What is something meant to be? Wondering if I dodged a bullet or just lost the love of my life. Oh, baby, baby, I feel crazy. Up all night and every day, I gave you something, but you gave me nothing. What is happening to me? Until you come back home. Oh, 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 I just wanna keep calling your name. Until you come back home. Oh, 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 oh,
like have I? Tell them where your place is. Just wanna keep calling your name until you come back home. Until you come back home. Izaicinājums pamatīgs, teikšu, kā ir. Marats ir uzstādījis tev tādu uzdevumu, ar kuru tu... Jūs labi tik galā. Paldies, Marat. Es atzīšos, ka es turēju īkšķus, lai tev nenolūst nevienā brīdī, jo man likās, tur ir tāds robežas. Un paldies, protams, bekvokāla meitenēm, kas tev ļoti stipri palīdzēja ar šīm visām daļām, kur tev ļoti, ļoti augsti jādzēt. Bet kopumā... Man patīk, kā tas izskatās, man patīk tavu Tirkijas zilie mati šodien, un kopumā numurs bija tāds nostrādāts. Ja vien būtu tā stabilitāte vēl līdz 100%, tad es teiktu, super, tagad es teikšu, labi. Jā, šis nebija tavs labākais priekšnesums šajās te tiešraidēs, bet izglāba, vai tu arī pats izglābies, es nezinu kā, beigas bija tiešām superīgs, un tu parādīji savu balsi bez falsetu, un izaicinājums nenormāls, tik augsti nodziedāt. Vispār es arī te mēģināju falsetā, un man tur viss saspiedās, un nu, kamēr tu dziedāji, kamēr man te nedzird. Tā kā man arī balstī neaizsniedās līdzai augšiņai, un jā, Marat, nu tu esi baigais klausies. Džekam, tāds izaicinājums, bet tu tik galā ļoti labi, es teikšu. Jā, malac! Par visu kopā priekšnesumu tev jāspēr drošāki soji. Tie soji, ko tu, ar kuriem tu nāc mums pretī, tu drīksti viņus likti drošāk, tu drīksti mugurkaulu iztaisnot un... Tad kopumā tas skats būs un aina būs pārliecinošāk uz tevi skatoties. Un tur nebūs jautājumi par to, vai tu kaut ko tur vari, nevari ar pārliecību un drošāk spert soļus. Paldies! Jā. Par soļiem piekrīt, bet katrā gadījumā es tev apsveicu, apsveik atvērt raidījumu, atklāt ir ļoti liels satraukums un to ar viņu tik galā lieliski. Falsets tev bija... Tikpat labs, tik augsts nodziedāt, tad, kad es dzirdēju pirmo reizi, kad tu viņu dziedas, ļoti izbrīnījos, ka tev sanāk. Tā kā lieliski un iedevām nevienu to pašu zupu, bet jaunu. Negājām jau iemītā takā, bet kaut ko jaunu un drosmīgu. Tā kā man ļoti patika. Paldies! Paldies, Jūrī, par jūsu komentāriem. Mārti, mēs esam jau X-Faktoru tiešraižu pusē. Kas ir tas lielākais iegūms, ko tu esi iegūvis atrodoties starp pašiem labākajiem dalībniekiem? Viens no labākajiem lietām, ko esam iegūvis noteikti, ir visi draugi, ko mēs esam savēdojuši, visi tādi mūsu bariņu grupiņi. Mēs visi ir ļoti jauki, visi ir ļoti draudzīgi, kā mēs te jau visi kopā sakam. Bet arī es esmu ļoti daudz ieguvis no sava mentora maratona, arī no pārējās žūrijas, kur visi pasaka jauka konstruktīva kritika. Kaut arī dažreiz varbūt ir grūti klausīties, ka tev kritizē, bet patiesībā tas ir svarīgi. Jā, svarīgi skatītāji ir arī, ka jūs balsojat un atcerieties, ja Artis šokar ir jūsu favorīts, tad tālruņa numuru beigās lieciet ciparus 0-1 vai arī izdariet triecienu balsojumu mūsu mājaslapā 10 balsis uzreiz, tas viss xfaktors.lv. Bet šobrīd vēlreiz skaļas ovācijas Artim Zaķim. Paldies! Abīt.
viņa komandas dalībnieki ir iekļuvuši nākamajā tiešraidē. Bet šobrīd uz strīpas ir Artis Zaķis, Anna Kristovs Rovska un Elīna Evelīna Jansone. Viens no šiem dalībniekiem no šovu izstāsies uzreiz, bet divi pārējie dalībnieki dosies gatavot savas glābējdziesmas un X-faktoru skatūs šokar kaps vēlreiz un pierādīšu Urijai, ka tieši viņiem ir jāturpina cīņa X-faktorā. Aija, Anna Kristovs Rovska šovakar no tavas komandas uz skatuves uzstājās pēdējo reizi. Diemžēl, šādi ir rezultāti. Skaļa aplausi Annai Kristai Ostrovskai.